No way. Šodien, ko padarīt var rīt, no maz atvēzienu uzreiz trīs trīgadas rīt. Bet kāpēc man tās jācer, ja tās ir nocest cits? Es saku, man sop vēders, un labi ļaudz tic, ja prasa. Kas te atbild, te teic, viss kolektīvs. Un tā tu vienmēr būs no atbildības brīdī. Un niec, ja nelien zemē, tad nevajag dzīt. Padarīt to šodien, ko padarīt var rīt. Gadu. Es protestēju par smēķēšanu un esmu pieaugusi. Mēs sūnos laukos Duntē pie vietējā keramiķa un cepļa atklāšana. Viņš smēķē un mēs ar masīcām protestējam. Vai jūs zinājāt, ka smēķēt ir slikti? Vai jūs zinājāt, ka smēķēt ir slikti? Duntē pret tabaku! Duntē pret tabaku! Smēķējot. Jūs klausāties Relax FM. Nu pat Aina cigaretes un tagad īpašs paziņojums. Laura Elizabete Melbārda Rīga gandrīz 18 gadu meklē savu runčukiņu režisoru ar mīkstām plaukstām un, protams, bez kaitīgiem ieradumiem. Novēlam jums juteklisku bautpilnu un visādi citādi skaistu vakaru. Nākamā Aina randiņi. Viņš ir dzimis kristiešu ģimenē! Jā! Striktā! Jā! Konservatīvā! Jā! Dievkalpojumi katru svētdienu! Jā! Nekādu randiņu! Nē! Jālasa bībele! Jā! Jālūdzas rītos! Jā! Jālūdzas vakaros! Jā! Arī draugiem jābūt kristīgiem! Jā! Es neesmu heteroseksuāls, bet Dievs ir radījis vīrieti un sievieti, lai tie kopā veidotu ģimeni. Pray the gay away! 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 Thank you.
16 gadu, es ielādēju Grindr, eju uz randiņiem un esmu pieaudzis. Kur tu gribētu iet? Mēs varam iet uz bāru Temsmens. Es tev pazīstu vienu bārmeni. Nu labi. Ko tu ņemsi? Viņš neko nedrīkst ņem. Jā, es neko neņem. Okay. Ko tu šodien darīji? Es liku iestāju eksāmenus. Uz kurien? Uz pirmo ģimnāziju, bet es nezinu, vai es tur tīkšu. Nu, varbūt uz otru. Kurā klasē tu vai? Es pabeidzu 9. A, cik tev ir gadu? Man ir 19. Ui. Man ir 16 gadi, un iespītējoties baznīcā, es aizgāju uz randiņu ar vīrieti. Un joprojām es neesmu pieaudzis. Ceļās. Paņemšu tev ļoti. Vīriešiem apmetojums uz ķermeni ir daudz vairāk nekā sievietēm. Krūšu un plecu apmetojums, biezāks apmetojums uz kājām un citās ķermeņa vietās. Man ir 14 gadu un es esmu nolēmis, ka tā vairs nevar un es esmu pieaudzis. Pirmās parādās sīkas, ūsām līdzīgas spalviņas uz virslupas. Tās lēnām kļūst arvien tumšākas, biezākas, arvien vairāk atgādinot ūsas. Tas parasti notiek 13, var būt 14 gadu vecumā. Nākamais apmetojums ir bārda. Citiem arī bakeņu aizmetņi. Sīkas pūtiņas parādās uz zoda un vaigiem. Pirmo reizi skujoties nereti sanāk sagriezties. Tādēļ labāk lietot elektriskos skuvekļus. Vai arī skuvekļus ar kustīgu virsmu ar 2 metriem asmenīšiem. Manā galvā bija nostiprinājusies pārliecība, ka konkrētā vecumā pienāk brīdis, kad tēvs ņem savu dēlu aiz rokas un ved to mācīt skūties. Es tiešām nezinu, vai tā notiek un man nebija iespējas par to pārliecināties. Iespēja ir daudz un izvēļu klāsts ir plašs. Skūveklis ar vienu žileti. Vai arī ar vairākam. Elektriskie skūvekļi un, protams, arī putunāzis. Laikam labākie ir tie dārgākie. Bet cik varētu maksāt labs tēvs un dēls? Es dotu vairāk par 130 eiro alimentos 18 gadus pēc kārtas. Kad skūties no rīta vai varbūt vakarā? Parasti saka no rīta skujies priekšniekam, bet vakarā priekš sievas vai draudzenes. Ir tādi vīrieši, kas skujies vairākas reizes dienā. Tādēļ skujieties tik bieži, cik nepieciešams, lai jūs justos labi! Man bija bail. Šausmas, cik man bija bail. Es nolēmu, ka sākumā pamēģināšu uz rokas. Ne labāk uz kājas, lai citi neredzēs man nejauši sagriezies. Beidz māžoties! Nu vispār ir labāk izmantot elektrisko skuvekli ar kustīgu galviņu, jo tad asmenīši ir pareizā leņķī un tomēr nodrošina labāku un mazāk traumatisku skūšanos. Bet šajā gadījumā, protams, žilete. Pirms skūšanās skuveklis uz mirkli jāievērts vērdošā ūdenī. Tam jābūt viegli miklam!
dievs. Taču pieaudz vienreiz un esi vīrs un noskuj tās savas šķidrās ūsas. Putu krēms jāuzklāja rotu, lai klājums būtu vienmērīgāks. Pēc skūšanās krēms obligāti jānoskalo ar ūdeni. Man ir 19 gadu, un ieraugot zēnus ar pirmajām ūsām, es vienmēr iekšēji pasmaidu. Es jūs pazīstu. Ar tēviem un bez tēviem, ar bailēm un principiem. Augošus, bet nepieaugušus. Šausmas, cik muļķīgi jūs izskatāties. Nebaidieties, tas nesāp. Bet man sūrst, un es nepavisam neesmu pieaudzis. Tā, Katja. Kat. Ja vajag pārfilmēt, jūs zvaniet, ja? Ok. Jūs varat beigt reizmērē. Ok. Uz galds jānovēc? Uz doļ, jā. Skriet. Nu, ko? Man vienam viss Man ir 14 gadu. Mans puisis man uzdāvināja 19 čampaniešu krāsas rozes ar maigi rozām aliņām, un es esmu pieaugusi. Mēs aizgājām pie viņu, un viņš novilka man biksītes. Tas bija reāli baisa. Man nekad nav bijis seks, bet ar pirkstiem, ne? Reāli neieies, nevajag. Davai, I really wanna fuck you. Lūdzu, beidz. Es tiešām negribu. Kuš? Lūdzu, beidz. Man ļoti sāp. Ja tā sāp, tad ko man rokā? Es viņa dēlnu tikai nobučoju. Kad tas bija beidzies gan pie manas galvas, gan dibena bija asins. Viņš bija tik priecīgs. Arī es biju priecīga, jo nekad nebija redzējusi viņu tik priecīgu. Man pakaļ bija atbraukusi mamma. Viņš man pavadīja līdz mašīnai un nepārtraukti atkārtoja to, cik es esmu brīnišķīga. Es īsti nevarēju pakustēties. Man viss sāpēja. Man ir 14 gadu. Šis puisis man uzdāvināja 19 šampaniešu krāsas rozes ar maigi rozām aliņām, bet es nemaz neesmu pieaugusi. Mani sauc Laura Elzbeta. Es strādāju kafejnīcā Vecrīgā. Un tur vairākas reizes bija atnācis tāds puisis, kurš man likās ļoti foršs. Un beigās noskaidroju, ka viņš bija dānis. Un tad pēdējā reize, ka viņš bija atnācis kopā ar kafijas, viņam aiznesa zīmītes, kuras bija rakstīts ar kļūtu. Un es tur piezīmēju tādu stikmenu ar čikēniem matiem, lai viņš zinātu, no kā tas ir. Viņš man atpēja savu vizīti karti. Viņš jau bija forši, bet tikai viņa sauca fucking Rasmus. Bet tā vislam. 5. Aina – migrēna. Man ir 19 gadu. Es esmu jauns un dzīvespriecīgs. Man visa dzīve vēl priekšā. Un es esmu pieaudzis.
astotajā palātā to zināju, ko ir mēģinājuši. Tur bija daudz vecu cilvēku, nevienam nebija zem 30. Kāda veca akla sieviete, kuru mājās sita, kāda sieviete ar epilepsiju. Es viņai uzzīmēju ziedus. Es viens reanimācijā mirs kāda sieviete. Cik viņai ir gadu? Kā viņa izskatās? Viņa ir māte? Meita? Māsa? Kas par viņu raud? Kas lūdz? Es būšu pirmais, kas uzzinās, ka viņa nepārnāks. Nevaru, kurā brīdī sāk un kurā beidz birt asaras. Nevaru, kurā brīdī viņas vietā atved citu. Un tad vēl citu. Neatceros, kā ir no rīta pamosties un vakarā aiziet gulēt, kad nekas nesāp. Pat uz brītiņu. Man ir 19 gadu un man rīt ir vēl viena operācija. Sastā aina, cepetis. Sku. Nu nē, tonīti, re, redies, redubult, bemol, redies. Kopš devītās klases mana ģimene. Viņa ģimene. Lēni un briesmīgi kā cepeti. Kā cepeti. Ir gatavojusi vienai skolai. Rīgas Vediņu universitātei. Medicīnas fakultātei. Nu, sākumā bioloģijas novirziens gimnāzijā un tad Rīgas Strādiņa universitātei. Ja iestāsies RSU, mēs tevi atbalstīsim vienmēr. Tā pārtiks medicīna ir interesanti. Darbs tev būs vienmēr. Mediķi visur ir vajadzīgi. Drīzāk domāju par mākslas akadēmiju. Oh, skricolās, kaut kā pagribāli nodzirdes, kad uz tā. Jā, to tu vienmēr varētu arī brīvajā laikā paralēlas klūvā. Paskaties, kāds man te dārs ir uzdāvā. Vai tev izskatās, ka es tikai sēžu krabiņu tā un neko nedar? Tātad jūs gribat teikt, ka man nav izvēles. Izvēle tev ir, bet tikai viena ir pareizā. Viņa ģimene. Nevaru to teikt. Saki. Tas ir kaut kas ļoti slikts. Vakar mani izmetā. No Strādiņjā. Tas ir. Es esmu atskaitīts. Atskaitīts. Jo nenoliku eksāmenu. Anatomijā. Viņi nevar tā vienkārši atskaitīt. Viņam ir jābrīdīt. Par maksu jebkuru eksāmenu var kārtot vēlreiz. Nē, neko es nevaru vairs darīt. Jo parakstīju dokumentus. Ko tas nozīmē? Ka mani izmetā. Tagad mums vairs nebūs par ko runās. Stulbenis! Mums draudz nabadzība! Es neko nerakstīšu. Nu tad viss! Paldies! Tu pat neaizgāji prom. Tu vienkārši ir izskriti. Tu pat necenties tur pali. Es būtu sapratusi, ja tu būtu nolicis eksāmenu.
Objekts Bērzu jūklī ar jums bija teātru studija Kāpnes festivālā Optižūns. Medicīniskais laikatips, otrais labvēlīgais. Tur.